Šovakar raidījumā Pēteris Sprukts glābj avotiņu. Jēkabpilī jaunieši rada mūziku Agneses Rakovskas vadībā. Jēkabpils aktīvists Pēteris Sprukts jau šajā pavasarī veica labiekārtošanas darbus salas pagastā esošajā avotiņa teritorijā, bet tas, ko viņš uzņēmies šobrīd, ir daudz sarežģītāks uzdevums. Vairākās izteces vietās ūdens plūsma kļuvusi pavisam slikta, un Pēteris apņēmies avotu glābt. Par cik ūdens sāka lēni tecēt caur caurulēm, viņš atrada taisnāko ceļu pa apakšu caur roļiem, tāpēc nolēma iebutenēt sienu, un tagad redzēt, ka ūdens ļoti ātri pat sekundēs 10-15 spainīcu pietiek. Sakas upes krastā esošajiem avotam ir vairākas izteces vietas, un šobrīd ūdens plūsma ir laba tikai tur, kur Pēteris jau veicis betonēšanas darbus. Tādā pašā veidā viņš plāno risināt situāciju arī blakus esošajās izteces vietās. Avots ir ļoti iecienīts, tādēļ daudz iedzīvotāji atbalsta Sprukta iniciatīvu. Īstenībā ļoti labi, liels paldies, un vairāk būtu tādi cilvēki, kas rūpējas. Galvenais, lai mēs to novērtējam pārējiem. Vairāk iedzīvotāji Pēteri Spruktu atbalsta ziedojot viņam līdzekļus. Šo darbu veikšanai aktīvistam saziedoti vairāk nekā 200 eiro, bet daudz ko Pēteris veic paša spēkiem. Avotiņa teritorija pieder privāti īpašniekiem, un jau iepriekš Pēteris Sprukts tur darbojās bez saskaņojuma. Arī šoreiz sazinoties ar īpašniekiem, noskaidrojām, ka viņi par betonēšanas darbiem neko nav zinājuši. Tātad Pēteris atkal īsteno savas idejas bez īpašnieku atļaujas. Tas gan viņu neattur kaldināt nākamos plānus. Viņš vēlas uzlabot kāpnes, kas ved uz ūdens ņemšanas vietu. Ziemā, lai nebūtu slidens, no to stabu ierukšu dziļāk, pārvilkšu pāri plēvi un te būs tunelis. Un tās kāpnes būs, nu kā saka, bez sniega. Tāpat nav aizmirsta jau vasarā paustā ideja uz kraujas blaku savotam izveidot ūdenskritumu. Tā ceļš jau iezīmēts ar akmeņiem, bet pati iecera tiks īstenota nākamgad, sola Pēteris. Vajadzīgs laiks, lai pabeigtu un nopirku arī generatoru, ar ko būtu iespēja ūdeni no upes sūknēt un palaist, lai tas ūdenskritums darbotos. No aktīvā kunga var sagaidīt arī citus pārsteigumus, jo, kā Pēteris Sprukts apgalvo, ideju radīšanā viņam talkā nāk augstākie spēki. Tās kāpnes vienā naktī pamodos, un man pats dieviņš pateica priekšā, kā viņas jāskruvē. Un gribētu zināt, vai arhitekti tādu sistēmu ir izgudroši. Jēkabpilī satikās jaunieši no visas Latvijas, lai piedalītos jau otrajā dziesmu rakstīšanas un producēšanas hakatonā. Tas ir radošs pasākums, kura laikā tiek radītas jaunas dziesmas. Tāpat tā ir iespēja iepazīt pilnīgi citu un jaunu mūzikas industrijas pasauli un tās iespējas. Dziesmu hakatons ir viena no aktivitātēm, kas tiek rīkota projekta Zvaigznāja klase laikā. Šis projekts ir mūziķes Agneses Rakovskas iniciatīva, kas paredz modernizēt un digitalizēt mūzikas nodarbības vispār izglītojošajā sistēmā. Man kā industrijas pārstāvim gribētos, ka skola industrija atrodas mazliet tuvāk. Es jūtu jaunās paaudzes vajadzības, industrijas prasības, un tāpēc mums šķiet pareizi, ka mēs mūziku padaram praktisku un ļoti radošu. Uz Jēkabpili bija ieradušās piecas komandas – no Tukuma, Siguldas, Jaunmārupes, Iecevas un Saldus pagasta. Katrai komandai ir mentors, kurš palīdz gan ar tehniskām lietām, gan dziesmu izveidi. Jauniešiem galvenais ir iedot tādu iedvesmu un iedot tādu atbalstu, jo viņiem ir ļoti daudz foršas idejas, bet bieži vien jaunieši nobīstās. Jauniešu radītais darbs tiks vērtēts pēc vairākiem kritērijiem, piemēram, satura, melodijas un kompozīcijas. Mēs arī skatāmies, kā komandas strādā, jo īstenībā pēc pandēmijas var ļoti vērot, ka jauniešiem ir pavaināta komunikācijas prasme, un mēs vēlamies, lai viņi savā starpā mācās arī sadarboties.
Labākās kompozīcijas autori 18. janvārī varēs doties uz mūzikas ierakstu gada balvu Zelta mikrofons, kur tiek apbalvoti labākie nozares mūziķi. Pirmais dziesmu hakatons norisinājās Siguldā. Organizatori teica, ka nebija gaidījuši, ka jaunieši spēs radīt tik interesantas un radošas idejas. Tajā uzvarus Lauras Plūce, komanda no Druvas vidusskolas. Pagājuši gadu, kad šī iespēja tika piedāvāta, es nebiju pārliecināta, ko es vēlos darīt tālāk. Tā man šī likās kā brīnišķīga iespēja pavērt savu tā kā, lauku ar iespējām. Jaunieši ar prieku atcerās pirmo hakatonu. Galva produkts bija smieklīgs, mēs taisījām dziesmu pa kebabu. Man patīk tas pavadītais laiks. Par pirmo pasākumu vietu tika izvēlēta Sigulda, jo tieši tur tika atvērta pirmā zvaigznāja klase digitālā darba stacija mūzikas kabinetā. Skolotāji, kas to ieviesa pagājušajā nedēļā, saņēma Siguldas novada pašvaldības apbalvojumu – gada inovācija izglītībā. Es, kā mūzikas skolotāja, ieviesu mūzikas stundā šo inovāciju digitālo ierakstu staciju. Mēs vēl tikai sākam apgūt šo visu, bet ir tādi fani, kuri nāk pēc stundām un strādā un taisa savus mazos projektiņus. Plānots, ka līdz šā gada beigām Latvijā būs 21 skola, kurās būs šādas digitālās stacijas. Bērniem sākot no 7. Klases būs iespēja praktizēt un radīt mūziku un skaņas dizainu, vērojot, kā mūzikā satiekas citi priekšmeti, piemēram, literatūra un fizika. Valsts policijā saņemta informācija par to, ka Jēkabpils novada Kalna pagasta dubultos nenoskaidrotas personas no kādas saimniecības, uzlaužot ēkas durvis, nozegušas gaisa kompresoru, akumulatoru un citas mantas. Kopumā zādzības dēļ radītie materiālie zaudējumi ir vairāk nekā 600 eiro. Par notikušo valsts policijā uzsākts krimināla process. Latvijā patvērumu pieprasījušas trīs nelegālās imigrantes, iespējams Somālijas pilsonis, kuras bija iesaistītas nesenajā operācijā Slasts, kuras laikā valsts policija Aizkrauklis novadā apturēja aizdomīgu transportlīdzekli, kurā iekšā atradās vairāk nekā 40 migrantu. Pat labans sievietes ir aizturētas un ievietotas aizturēto ārzemnieku izmitināšanas centrā Daugavpilī. Lēmums par patvērumu piešķiršanu jāpieņem pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei. Vairāk par operāciju Slasts lasi portālā Jēkabpils laiks. 29. oktobrī tiek atzīmēta Pasaules insulta diena, un Jēkabpils reģionālā slimnīca šajā dienā organizē informatīvu pasākumu ar mērķi izglītot cilvēkus par šo slimību un tās profilaksi. Ik viens iedzīvotājs aicināts 29. oktobrī 2014. Doties uz Jēkabpils tautas namu, kur slimnīcas mediķi stāstīs par insulta riska faktoriem un profilaksi, par to, kā laicīgi atpazīt insultu un kā rīkoties insulta gadījumā. Insulta dienu Jēkabpils tautas namā varēs apmeklēt bez maksas. Jēkabpilī 19. oktobrī noritēs elektrosēsdiena, kuras laikā iedzīvotāji no 9:00 līdz 14:00 varēs bez maksas atbrīvoties no nolietotajām elektroiekārtām, atstājot tās ledus ielā 5 pie Lidl veikala. Iedzīvotāji tiek aicināti nodot pārstāt visa veida un izmēra elektroiekārtas. Tām ir jābūt neizjauktām. Vairāk lasiet portālā Jēkabpils laiks. Līvānu novada kultūras centrā norisinājās starptautiskā folkloras festivāla Baltika 2025 folkloras kopu skate, kurā ar lieliskiem panākumiem piedalījās arī Līvānu folklora kopas. Ceirulītis jaunākā un vecākā grupa ieguva pirmo pakāpi. Tāpat šādu novērtējumu ieguva folkloras kopas no Rožupes un Turkiem. Jēkabpils novada izglītības pārvaldes darbinieki un Jēkabpils novada izglītības iestāžu vadītāji piedalījās pieredzes apmaiņas braucienā Igaunijā Tartū, kurai šogad ir piešķirts Eiropas galvaspilsētas tituls. Braucienā devās vadītāji no Aknīstas, Viesītas, Salas un Zasas vidusskolas, Dignājas, Sūnu un Krustpils pamatskolas, kā arī 5 pārstāvji no novada pirmskolas izglītības iestādēm. Oktobrī 2010. Zasas stadionā notiks nojošanas pārgājiens. Maršruts būs aptuveni 5 km garš un iešanas temps tiks piemērots grupas dalībniekiem. Ja dalībniekiem būs nepieciešamas nojas, tās varēs saņemt pie nodarbības vadītājas.
19. oktobrī 2012. Jēkabpils pilsētas bibliotēkas izstāžu un tikšanās zālē būs sarunas par aizskārumiem internetā un rīcību sastopoties ar tiem. Pasākumā piedalīsies jurists Ēriks Treļs un Latvijas juristu apvienības valdes priekšsēdētājs Rihards Bunka. 19. oktobrī 2015. Jēkabpils meža parkā notiks Latvijā pirmās Backyard Ultra pasaules komandu čempionāta satelīta sacensības. Vienlaicīgi šīm sacensībām tiks dots starts 67 valstīs, un Jēkabpils meža parkā uz starta līnijas stāsies Latvijas komanda. 19. oktobrī 2018. Jēkabpils sporta namā sporta kluba Jēkabpils Lūši volejbolisti uzsāks savu jauno sezonu Kronimet Baltijas volejbola līgā. 19. oktobrī 2018. Lēmeņu tautas namā norisināsies koncerts ar ģitāru par dzīvi. Tajā piedalīsies dažādu līmeņu ģitārspēles entuziasti. 20. oktobrī 2010. Jēkabpils stadionā norisināsies pirmais posms zolītes turnīram. Sacensības kopumā risināsies 5 posmos. Turnīra mērķis ir saliedēt Jēkabpils novada iedzīvotājus un tā viesus, kā arī integrēt sabiedrībā personas ar invaliditāti. Kā pareizi šķirot plastmasas iepakojumu? Izskalo iepakojumu no pārtikas atlikumiem, atrodi dzelteno konteineru, saplacini iepakojumu, tā tas konteinerā aizņems mazāk vietas, izmet iepakojumu konteinerā. Šķiroto atkritumu konteinerā nedrīkst būt citu atkritumu piemaisījuma, tas bojā visa konteinera saturu, kas kļūst nederīgs otrreizējai pārstrādei, enerģijas ieguvei vai otrreizējai apritei. Šādi atkritumi uzskatāmi par sadzīves atkritumiem. Izmest dzeltenajā konteinerā var dzērienu pudeles, apzīmējums uz iepakojumu PET1, plēves un maisiņus no zema blīvuma polietilēna, apzīmējums uz iepakojumu LDPE4, pudeles, kanniņas un kastītes no PET un augsta blīvuma polietilēna, apzīmējums uz iepakojumu PET1 un HDPE2, piemēram šampūna, mazgāšanas līdzekļu iepakojumu, metāla iepakojumu, skārdenes, konservu un citas metāla kārbas un vāciņus. Dzeltenajā konteinerā nedrīkst mest netīru ar satura paliekām esošu iepakojumu, izstrādājumus no polipropilēna, lielākā daļa jogurta, krējuma, kausēto sieru, salātu un olu iepakojuma, apzīmējums uz iepakojuma PP5, izstrādājumus no polistirola, vienu reizi lietojamos traukus, apzīmējums uz iepakojuma PS6, rotaļlietas, saimniecības preces un sadzīves priekšmetus no polivinila hlorīda, apzīmējums uz iepakojuma PVC3, citus plastmasas izstrādājumus, apzīmējums uz iepakojuma 7, putu plastu. Iepakojuma apzīmējumus parasti var atrast iepakojuma apakšdaļā. Ikdienā par veselību mēs piemirstam, bet tieši tur tā sākas mūsu ikdienas paradumos. Ieklausoties savās sajūtās ikdienu, rūpējoties, lai organismam būtu visi vitamīni. Veselīgāk ēdot, uzveicot stresu, pavadot laiku svaigā gaisā un pasportojot. Kaut vai mazliet, bet ikdienu. Un kad ir nepieciešams padomas par recepšu medikamentiem un savu labsajūtu, ērti to saņem pie labākajiem farmaceitiem pieejamākajā aptiekā Latvijā. Mēness aptieka. Tavas veselības recepte. Sasildi savus mājas ar pati kurināmās koksnes produktiem. No augstas siltumietilpības skujkoka briketēm līdz pat kamīna malkai. Pata plašajā piedāvājumā tu atradīsi tieši to, kas vajadzīgs tavam mājoklim. Vai tev nepieciešams neliels daudzums vai visa palete? Mums ir izcinājumi katras mājas siltumam. Apmeklē pata veikalus Rīgā, Dreiliņos, Valmierā, Saldū vai Liepājā. Un iegādājies kvalitatīvu kurināmo savām mājām ātri, vienkārši un izdevīgi. Viss nepieciešamais tagad arī nopērkams vien ar dažiem klikšķiem mūsu e-veikalā www.patatimber.lv.